Re, viss ēters ir te! Pavasarī darbu bija spiestas pārtraukt divas agresoru valstu sanatorijas Jūrmalā. Krievijas federācijai piedrošā Dzintarkrasts un Baltkrievijai piedrošā sanatorija Belarusija. Pat labam tieslietu ministrija ir sākusi sarežģītu tiesisku procesu, lai abas šīs sanatorijas un Maskavas namu Rīgā varētu atsavināt un iespējams tur izmitināt karabēgļus no Ukrainas. Divu Jūrmalā esošo sanatoriju – Dzintarkrasts un Belarusija, kā arī Maskavas nama Rīgā atsavināšanai no agresoru valstīm, ir piesaistīti ārvalstu eksperti. Starptautisko vienošanos rezultātā minētajās ēkās varētu izmitināt kara bēgļus. Pagaidām formālais likumdošanas process vēl nav sācies, taču Latvijas un Ukrainas tieslietu ministri jau ir vienojušies par kādu risinājumu, kuru detalizēti tieslietu ministrija pagaidām publiski vēl nav gatava atklāt. Šīs te Krievijai un Baltkrievijai piederošās iestādes Latvijai konfiscēt būtu grūti juridiski tādā nozīmē, ja Latvija to izmanto tikai savām vajadzībām. Un tāpēc mums vajag šo te arī līgumu ar ukraiņiem, jo mēs izmantot tieši Ukraiņas pilsoņu vajadzībām. Kamēr Tieslietu ministrija veic starpvalstu pārunas un risina sarežģītu juridisku dokumentācijas procesu, par minēto ēku nacionalizēšanu jūrmalnieku viedokļi par šo soli atšķiras. Es domāju, ka būtu jānodod Ukraiņu bēgļu, lai palīdzētu arī Latvijas valsts un visa Eiropas Savienība un Amerika, lai visi palīdzētu Ukrainai. Es domāju, ka tas ir slikti. Nevar ņemt nost svešas lietas, īpašumus. Nē, mēs arī negribam atdot. Mēs negribam, jā. Mēs gribam, lai paliek. Krievi iebruka Ukrainā, nu, jums nav īpaši vairāk teikšanas tā īpaši. Tā. Varētu tā kā atdot vai, nu, vismaz kaut kā palīdzēt Ukraiņiem, jo, nu, viņiem grūti, nu. Krieviem īstā pa viens vietas, tādēļ labāk paņemsim to, kas viņiem ir mūsu valstī, un tur vienkārši iedot tie Ukraiņiem, lai viņiem pašiem ieglāk. Nav viegli, nu, kara postītā valstī dzīvot, nu, tikai vēl bēgt. Tikmēr Jūrmalas pašvaldība, paliekot neitrālā pozīcijā, no intervijas atteicās. Pašvaldība atturas komentēt jautājumu saistībā ar īpašumiem, kuri tai nepieder. Par īpašumu izmantošanu jājautā to īpašniekiem. Pašvaldībā arī teica, ka Jūrmalā ir uzņemti vairāk kā 1200 kara bēgļi no Ukrainas un visi raduši sev pagaidu māju vietas. Tāpat laikā Tieslietu ministrija vēl nevar precīzi pateikt, cik ilgs laiks būs nepieciešams līdz procesa pilnīgai pabeigšanai un ēku atsavināšanai. Skaidrs, ka tas ir visu Eiropas valstu interesēs mēģināt panākt to, lai šim te Krievijas valsts un Krievijas oligarhiem piederošā īpašuma, lai viņi neatrastos tiešām Eiropas Savienības teritorijā. Tagad mēs esam arī atraduši atbalstu citās Eiropas Savienības valstīs, jo viņiem jau arī ir līdzīgas problēmas. Es teiktu, jā, divi mēneši, kad mēs sapratīsim tā līguma tvērumu, jā. Tikmēr, kā norāda Ārlietu ministrija, tad Tieslietu ministrija šajā jautājumā vēl nav vērsusies pie tās. Ja no Tieslietu ministrijas tiks saņemti kādi konkrēti priekšlikumi, tad Ārlietu ministrija tos soli izvērtēt. Dienā Boltiņa, Mikus Andersons, Zemgales reģionālā televīzija.